Re, viss ēters ir te! Un aizvadītā gada izskaņā Latvijas televīzija vēstīja, ka pārtikas preču veikali sašaurina telpas, lai tos varētu apmeklēt arī pret Covid nevakcinētie iedzīvotāji. Ekonomikas ministrija toreiz norādīja, ka mākslīgi pielāgojot telpas sarkanajam režīmam, tiek pārkāpts likums. Un to, ka šāda veikala pielāgošana ir likuma pārkāpums, tagad atzīst arī valsts policija. Taču likumsargi apgalvo, ka pārbaužu laikā vēl nav konstatējuši nevienu pārkāpumu saistībā ar veikala platību. Un plašāk Iļas Koziņas sižetā. 21. Gada beigās vairāki veikalu tīkli sāka sašaurināt tirdzniecības telpas, lai varētu strādāt sarkanajā režīmā. Proti, lai šajos veikalos varētu iekļūt arī cilvēki bez COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikāta. Ekonomikas ministrija joprojām uzskata, ka tas ir likuma pārkāpums. Droši vien to, vai tas ir likuma pārkāpums, droši vien jāvērtē būtu attiecīgi institūcijām, kas tā kā piemēram. Bet nu, to, ko mēs no savas puses varam pateikt, Tā vismaz ekonomikas ministrijas interpretācija vienmēr ir bijusi tāda, kad mākslīgi šo plauktu pārkārtošanu nav pieļaujama, nav atļauja. Tā kā, nu, jūs man prasat, vai mēs uzskatītu šo par likuma pārkāpumu, tad droši vien, ka jā. Tikmēr veikalnieki skaidro, ka pārkārtošana notiek, lai atstobotu mazākas platības veikalus. Viņuprāt, viss notiek saskaņā ar likuma garu un burtu. Piemēram, Maxima Latvija pagājušā gada beigās pārveidoja vēl 8 veikalus darbam sarkanajā režīmā. Kāpēc tad ir kurš cits veikals, kas ir zem 1500 kvadrātmetriem no pašā sākumā, jau var strādāt sarkanajā režībā, bet ja mēs atrodam veidu, kā tomēr pielāgot veikalus sarkanajiem režīmiem, kāpēc lai mēs to nevarētu darīt? Uz to, ka esošās likuma normas var dažādi interpretēt, norāda arī Rīmī Latvija runas vīrs Juris Šlejers. Viņš skaidroja, ka spēkā esošais regulējums daudzos gadījumos ir sarežģīti pielāgojams. Piemēram, Rīmī ir bijušas situācijas, kad ar tirdzniecības centru īpašniekiem ir vajadzīgas papildu diskusijas, lai saprastu, kas atbilst noteikumiem un kas nē. Situāciju skaidrot lūdzām valsts policiju. Policija atzīst, ka mākslīga tirdzniecības platības samazināšana ir pārkāpums. Valsts policija šo pārkāpumu traktē kā likuma pārkāpumu, taču konkrēti šādi rakstura pārkāpums, kas skar veikalu platību, līdz šim valsts policija pārbaudēs nav konstatējusi, bet ja tas tiks konstatēts, tad uzsāksim administratīvā pārkāpuma procesus un vērtēsim atbildību. Tikmēr ekonomikas ministrija sarunā ar Latvijas televīziju jautājumu par tirdzniecības platību ierobežojumiem solīja aktualizēt kādā no tuvākajām operatīvās vadības grupas sēdē. Ilija Koziņcolovs-Peršivits, Latvijas televīzija.